Šajā video redzams, kā uzņēmuma Venipa kurjers ne tikai agresīvi brauca, bet neapdomīgā apdzīšanā teju izraisa smagu avāriju, ar daudzām automašīnām ieskaitot vairākas smagās mašīnas. Vēl citā fotogrāfijā redzams šī paša uzņēmuma bus apgāzies baldonē. Abi gadījumi tiekot izmeklēti, agresīvais braucējs uz izmeklēšanas laiku ir atstādināts. Mēs esam izstrādājuši iekšējās kārtības noteikumus, kas pārēdz, ka šoferi jebkura reprezentē uzņēmumu, tāpēc jāievēro gan ceļu satiksmes noteikumi, gan arī virkne citu normu. Mēs nosodām agresīvu braukšanu jeb kādos apstākļos, kas apdraud gan pašu kurjeru, gan arī citus ceļu satiksmes dalībniekus. Tas nav pieļaujami, un ar abiem šoferiem jau ir veikts nopietnas pārunas. Šogad satiksmes negadījumos miruši 127 cilvēki, cietuši 3689, un tas ir vairāk nekā pērn tādā pašā laika posmā. Diskusijās, kas raisās sociālo tīklu vietnēs, vaicāts arī, kādi ir Venipak uzņēmuma noteikumi, vai ātrāka paciņu piegāda ietekmē šoferu algu. Iesaistīta arī darba inspekcija. Venipak panorāmai skaidro, ka alga kurjeriem atkarīga no piegāžu apjoma. Latvijas pastā šāda kārtība. Mēs nedodam apzināt līdz vairāk, nekā viņš varēs izdarīt. Tas jau ir pirmais solis. Un kā jau es minēju arī pašā sākumā, tātad, ja kurjera vai šofera darba samaksa ir arī tiek ietekmēta no tā, ka ir piemēram konstatēti kādi ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumi, tad faktiski tas arī atbild uz to, ka tātad, kurjers nav ieinteresēts kaut ko darīt, pārkāpjot noteikumus, tikai tāpēc, lai nopelnītu vairāk. Vairāk uzņēmumi uz savām darba automašīnām jau tagad izvietojuši uzlīmes, uz kurām rakstīts, piemēram, kā es braucu, un turpat pievienots arī telefona numurs, uz kuru var zvanīt. Būvmateriālu ražotājs Švenk Latvija ir pārliecinājies, ka šis strādā. 8 gadu laikā braukšanas kultūra būtiski uzlabojusies, samazinājies negadījumu skaits, kuros iesaistīt darba auto. Tajā brīdī, ja, mēs sapratām, ka nu, mums vajadzētu piestrādāt pie mūsu šoferu un mūsu apakšuzņēmēju šoferas darba kultūras. Tas, protams, nepatika, jo tā tika uztvērta kā papildināta un varbūt nevajadzīga kontrole. Šoferis zin, ka viņu uzrauga, ka cits arī satiksmes dalībnieks var uzzvanīt. Ja, un tas zvans tiks izmeklēts un mēs skatīsimies, kas realitāte tur notiks. Es domāju, šādu uzrakstu esamību arī jā, preventīvi strādā un taču sniedz arī uz citiem ceļa dalībniekiem, ja ir kāds novērojums vai kāds kaut ko gribās pateikt par kādu konkrēto situāciju, tad ir viegli uzreiz redzama informācija, kur ir iespējams vērsties un nodot savu sakamu. Vita Anstratingus, Graudiņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.